Planētas atmodas pirmais numurs iznāca 1988. gada decembrī. Un tur tika publicēts Latvijas Tautas frontes domas lēmums par politisko situāciju Latvijā. Es jums nolasīšu pavisam nelielu citātiņu no šī lēmuma. Nākotnes pienākumu cilvēkam nevar uzspiest. To var just un apzināties. Neļaujiet manipulēt ar sevi. Domājiet patstāvīgi. Lai skan latviešu tautas dziesma Bēdu manu lielu bēdu. Ja jaunais cilvēks savas neelastīgās domāšanas dēļ piedzīvos krahu, vainojam pie tā pirmām kārtām būsim mēs, viņu skolotāji. Tas vilciens ir aizbraucis, kad visu varēja novelt uz sistēmu. Cits vecos stereotipus spēj sevī pārvarēt, cits nevar. Tā 1989. gada decembra numurā rakstīja vēstures skolotāja Selga Puriņa. Lai skan, es dziedāšu par tevi, tēvu zemi.
Gada aprīlī šeit virs Ventspils muzeja ēkas pirms 25 gadiem uzvijās sarkanbalts-sarkanais karogs. Un 1989. gada aprīļa numurā mūsu Ventspils dzejniece Laimdota Sēle uzrakstīja rakstu Karoga atgriešanās. Lūk, neliels citāts no šī raksta. Es taču tev teicu, ka viņš nāks atpakaļ, ka viņš atgriezīsies, aizgrābt. Asarām acīs viena veca sieviete čukst otrai, stāvēdama Jāņeva Brīcjevas pakājē un skatīdamās uz vēstures muzeja ēku, virs kuras drošs un skaists plīvo mūsu tautas karogs. Es aicinu pacelt karogu tur, kur tas pirmo reizi tika pacelts pirms nepilniem 25 gadiem. Toreiz Vēstures un mākslas muzeja, tagad digitālā centra ēkas. Lai uzsvērtu, cik svarīgi valstiskai pašapziņai ir paudžu pārmantojamība, karogu paceļ aizrautīgi mūsu tautas folkloras pētnieki, zinātāji, dažādu paudžu pārstāvji. Aicinu nodziedāt himnu. Pasākumu organizētāji Ventspils muzejs, Ventspils bibliotēka, Ventspils zonālais valsts arhīvs, kultūras centrs un digitālais centrs pateicis par klātbūšanu šajā notikumā un aicina pulcēties galvenās bibliotekas 2. stāva foajē, kur pie karstas tējas krūzes vēl varēsim kavēties atmiņās, sarunās un dziesmās. Un svecītes aicina nolikt tur karogu mastu pakājē. Paldies, mīļie, ka atnācāt. Un uz tikšanos atkal kaut kad visiem kopā. Uz redzēšanos. Lūdzu uz bibliotēku. Es redzēju Bāleliju, jājām meliju. Jūrēku mugurā pie saviem zobēm. Maizēja arāļu, maizes kādā tā.
savas mājas vairāk neredzēs. Mūžam viņu gaitas tautas dziesmās pieies. Mūžam viņi savas mājas vairāk neredzēs. Mūžam viņu gaitas tautas dziesmās Jūs varat dziedāt. Kas skaitēja nedzīvoti meža māliņā, kas skaitēja nedzīvoti meža māliņā, kas skaitēja nedzīvoti meža māliņā. Pieci brieži mana rami, sešas stirnas ecējamas, pieci brieži mana rami, sešas stirnas ecējamas, pieci brieži mana rami, sešas stirnas ecējamas. Ar vilciņu vagu dzino labsavagu metējiņa, ar vilciņu vagu dzino labsavagu metējiņa, ar vilciņu vagu dzino labsavagu metējiņa. Zaķis kula kankālīšus atpakaļas kājiņami, zaķis kula kankālīšus atpakaļas kājiņami, zaķis kula kankālīšus atpakaļas kājiņami. Vārda tāda uzspēlēka, tā bija mana modernīte. Vārda tāda uzspēlēka, tā bija mana modernīte. Vārda tāda uzspēlēka, tā bija mana modernīte. Ciela viņa valku kaku, tā galdiņa plājējiņa. Ciela viņa valku kaku, tā galdiņa plājējiņa. Ciela viņa valku kaku, tā galdiņa plājējiņa. Cīrulīti zirgu puisis atmelētu baltrācīnu. Cīrulīti zirgu puisis atmelētu baltrācīnu. Cīrulīti zirgu puisis atmelētu baltrācīnu. Žagatiņa garu asti tavi ziņas devējiņa. Žagatiņa garu asti tavi ziņas devējiņa. Žagatiņa garu asti tavi ziņas devējiņa. Tas ir viena tāda čikāgas piecīšu dziesma, tādā paskuga īstenībā, bet es ceru, ka vārdus jūs zināsiet. Šai dziesmai jau trešo tādu desmit saucos. Jau trešo gadu desmitu laika dzirnas māj, māte savus dēlus vēl gaida atpakaļ. Bet pelti gaida vecā to aizvieņas sejas, vec un augstums viņu tur sen jau novendēja. Vidējais dēls mīlēja savu zemi kā, nevarēja aiziet prom no dzimtā parastā. Vēl pēc kāda gadus trīs vajāts
Leca viņš nepārdevās rīts. Par jaunāko tik zināms vien, ka viņš Austrālijā kaut kur dzīvī tuksnesī, tagad zeltu smijā. Tāds vēl neizturamā, tā kā Valkarijā. Mūsejos tas nevaigā, ietīk zeltu smijā.